Valdība nemainīs lēmumu par okupācijas muzeja rekonstrukciju. To muzeja darbiniekiem šodien apliecināja ministru prezidenta Laimdota Straujuma. Muzeja biedrības atraucis Rīgas būvvaldes lēmums līdz septembrim atlikt muzeja rekonstrukcijas projekta izskatīšanu. Turklāt 20 populāri arhitekti iebilst pret Gunāra Birkerta piedāvātās piebūves nākotnes namu celtniecību, norādot, ka ēka atstājam kā modernisma arhitektūras piemineklis. Stāsta Judīte Čunka. Nav citu domu. Okupācijas muzeja rekonstrukcija jānotiek. Valdība domas nemainīs. Tā uzsver valdības vadītāja pēc sarunas ar muzeja darbiniekiem un represēto biedrības pārstāvjiem. Es esmu tikusies ar arhitektiem, kuri skaidri pateica, ka tas lēmums var tikt mainīts tikai tad, ja ir piekrišana no cienījamajiem kolēģiem, kas man ir abās pusēs šobrīd. Tā kā šeit nav nekādu citu nedomu. Nevirzienu, un ja vajadzīgs vēl kāds valdības lēmums, mēs to varam pieņemt. Rīgas būvvalde šonedēļ atlika rekonstrukcijas projektu izskatīšanu līdz rudenim un uzdeva arhitektiem to papildināt. Muzeja biedrība uzskata, ka būvvaldes lēmumu ir ietekmējusi pazīstamu arhitektu vēlme projektu apturēt. Vaicāt, vai būvvalde nerīkojas ļaunprātīgi, Straujuma no komentāriem atturējās. Gribu ticēt, ka jūlijā, kad dokumenti tiks iesniegti, nebūs pieprasījums pēc citiem dokumentiem. Un tad mēs arī redzēsim, vai būvvalde iesniedzot šos dokumentus, ko vienreiz pieprasīja, nemeklēs jaunus pieprasījumus. Muzeja pārstāvi norāda, projekta skices apstiprinātas Valsts kultūras piemnekļu inspekcijā un saskaņojumi saņemti jau 2007. Gadā. Pārsteidzoši, ka ir atkal jauni atzinumi vajadzīgi, un būvvalde it kā izliekas, ka tas ir jauns projekts, kurš viņš nav. Kā skaidro būvvaldē, projekts uzskatāms par jaunu, jo iepriekšējā termiņa laikā iecera nav attīstīta, turklāt ēkai nav noteikta kultūrvēsturiskā vērtība. Būvvaldē bija iesniegts tikai skiča projekts, termiņš beidzās šī gadā aprīlī, ja nemaldos, un ņemot vērā, ka termiņu laikā tātad tehniskais projekts netika iesniegts, tad šobrīd arhitektiem ir jānāk ar jaunu ieceri pēc jaunā būvniecības likuma regulējuma. Taujāt par 20 arhitektu iebildumiem, būvvaldes pārstāvu uzsvēra, ka arhitektu viedoklis nav saistošs, jo būvvalde izvērtē, vai ir iesniegti visi vajadzīgie dokumenti, vai tie ir pilnīgi un tiesiski. Judīte Čunka, Jana Rubinčika, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.